Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi William Hill TV skatītāji. Šodien kārtē vēstures lapaspuse un mēs uzvesim par sporta veidu, kurā sportisti ir visvairāk izcīnījuši olimpiskās medaļas, sporta veids, sporta spēle, kur padomu laikos bija viena no populārākajiem sporta spēlēm. Un uz sarunas aicināju 80. Gadu labāko spēlētāju, tā laika labāko spēlētāju, Raimondu Vilci. Sveiks, Raimondu, paldies, ka atnāci. Mēs jau, kā teikt, vēl, kā saka, es vēl tādu bildi izvilku no Kobas, tās universitātes, kur mēs bijām kopā, un tur bija tāds interesants kišmiš, tur bija Austrāls, viens latvietis, bija, es atceros, tur tā kā bildi bija. Man ir kaut kur. Jā, Maija Flore tā kā bija, jā, krāsainā vēl toreiz, zin kā, Japāna aizbrauca. Jūs toreiz bijāt universitātes čempioni, dabējāt? Nē, mēs finālā Japāņiem zaudējām. Japāna, vietējiem. Mēs atkal vinnējām diezgan spēcīgas amerikāņas toreiz. Jā, un, tā kā, nu labi, tas tā. Nu ko, volejbols padomu laikos bija, nu, es to teikšu tāds, nu, es uzreiz, nu, es neteiktu uzreiz, viņš bija top 3 sporta veids pēc būtības. Jā. Un mēs redzam šodien, viņš ir noslīdējis, nezinu, top 3, bet nezinu kaut kur, ja, es pat negribu te tā bišķiņ, kas saka, volejbola lamāt, bet varbūt dažos vārdos, varbūt kāpēc tad bija tas volejbols tik populārs un tagad viņš varbūt nav tik. Nu, tas droši attiecas vairāk tā kā, nu, uz mums, tā kā uz Latviju, ja, teiksim, tajā pašā, nu, teiksim, tas savienības tajā, nu, kā lai saka. Nu, Krievijā jau viņš jau stipri populārs, jā, kā saka. Vēl ir, jā? Jā, stipri, jo tā līga jau ir, nu, viena no stiprākām pasaulē, jā, teiksim tā. Nu, labi, tas grūti salīdzināt ar NBA, jā, bet, nu, būtībā, jā, nu, tur Itālijas, Krievijas līgas, tās ir divas stiprākās līgas, jā, un tur ir griežās lielas naudas un finanses un labi spēlētāji, nu, tur attiecīgi tagad pēdējā laikā sakarā visiem. No, PSR čempionāts, radiotehnika centās reizes sudraba ieguvēja, arī zeltu dabūja, un mēs redzam, nu, kad, teiksim, nu, neviens nepārmantoja to radiotehniku pēc būtības, bet viņiem tā bija gan tradīcijas, gan spēlētāji, gan treneri, pasties, pa visu pasauli ir izbiruši. Nu, kas bija tas pamatā radiotehniķim? Latvija, bet tur jau daudz arī atbrauc no citurienes. Nē, bija no turienes arī, kā saka, tur, nu, saka, treneri un man, tā menedžments jau strādāja, bija jau spēlētāji, teiksim, no citām, tur, kā saka, republikāni. Jā, kā saka. Bija tā, nu, daudz nebija. Jā, nu bija tur paši un Tīpins un Kačeņa kaut kas tur, nu vēl. Tas pats Rosovs artiši nāca, kā saka, no tās puses, jā. Tā kā, nu bija, jā, bet, nu. Kāpēc tas tā notika? Nu, nezinu. Nu, tas ir droši vien, ka jautājums, nu, tiem laikiem, ka viss mainījās, ja, ka sabrūk tā padomju savienība, un, teiksim, kas mums. Nebija neviena līdera, kas varētu. Nebija īstādi neviena līdera, droši. Nes tā laikā arī bija, kā saka, nu, tur prom no Latvijas, jo man grūti komentēt, ja, to situāciju, ja, bet kaut kā tas viss tā noplaka, un nebija neviena, kas, kā saka, uzņēma varbūt kaut kādi, nu, atbalsti nebija augstākos ešalonos, ja, un kaut kādi tur, nu, tādi. Grūts priesti. Kaut gan, 90. Labi, mēs vēl vienu, par to varbūt parunas, 90. Gados Ventspils Naftek spēlē Eirolīgā. Jā, jā, nu tas bija pēc tam bišķi vēlāk, jā. Tad atnāca tur prezidents, kas atrada to atbalstu, kas saka, Ventspils Naftā tur sakars un līdz ar to tur tā komanda izveidojās no tiem labākiem spēlētiem, kas bija tajā laikā, kas saka, Latvijā. Nu, nebija slikti, mēs jau gan drīz tikām līdz, es jau gan biju tajā norietā jau, jā. Bet, nu, mēs mēstarību nocert nevaram. Klāt es tur biju, un mēs jau gandrīz tikām tur Čempionu līgas finālā, jā, tur pietrūk, tur mazie punkti pietrūk, vispār, jā. Tur, jā, smieklīgi. Jā, tā kā toreiz jau vēl 90. Ok, nu sāksim ar tevīm, nu, 80. Gadu radiotehniķis, varbūt mēs šeit maz esam, vispār pirmo reizi pa volejbolu runājam, jā, kaut gan, nu, godīgi sakot, volejbols būtu tā kā pelnījis vairāk uzmanību. Nu, pirmais treniņš, nu pirmais, ot radiotehnisks. Kas tas bija tāds? Nu kas tas pa monstru bija? Nu, tas bija tā virsotne, tas bija tas Kalgals, uz ko jau, uz kur viss tiecās, jā, nu tas bija tas. Tā kā VFS, piemēram. Nu jo, nu tieši tāpat, jā, un es jau, kā saka, tur sāku tik piesaistīts, kas vēl skolā mācījos, ja tur pie dublieriem, ja nemaldos, tur un tai treniņā, nu kas tas bija? Nu tur. No, kur tu pats sāki trenēties?
Es īstenībā sāku, ka bija tās rādītehniķis sporta klubs arī, jā, jaunetnes sporta jauna. Klubs. Tu aizgājās turiet? Ko vadīja vadī Grigļu Novičs, kā saka, sieva tajā laikā, Zigmundam sieva, un viņi tur vadīja to klubu. Un es tur, nu, gadījumu pēc es tur trāpies īstenībā. Kāpēc volejbols? Nu, tā sanāca vienkārši. Nu, es kā vairāk toreiz tajā laikā domāju par basketbolu arī. jā, bija tā, jo es uzaugu Vecmilgrāvijā, un tad mēs ar mammu pārvācamies, nu, 5 klases, un tad 6. klases pārvācos ar mammu kopā uz Rīgu, uz centru, jā. Nu, kā saka, tur tāds nomals puika. Nevarēja atrast. Nomals puika, nu, zin kā, nu, kur pats. Nevarēja basketbolu skolu atrast? Jā, tieši tā. Vai arī aizgāja? Nu, kur, tu, zin kā, pats neiesi, nemeklēsi, mamma tur aizņemt. Nu, zin kā, nebija neviens, kas tā, nu, tur pabīda, un pats, zin kā, pats negāja. Nu, tad vienkārši saka, tu otrā vidi nemācījos, un klasē puika bija, kas gāja volejbolā. Nu, vienkārši? Zin kā, nu jā, nu ko es tur esmu pieredzis, pilsētu visu, ka uz ielas nav ko darīt, zin kā, nu kaut kas jādara. Un aizgāja tur, un tā sākās viss. Kā tev, teiksim, tie pirmie soļi kādā veidā tev, nu, tu, principā jau pludmalē viss spēlē volejbolu. Nebija jau tā, kad volejbols jau bija populārs. Nu jā, bet nu tajā laikā tas pludmalē tā nebija. Nu tas vienkārši bumboja. Bumboja, es tā domāju. Jā, bet tāpat jau bumboja ar basketbolu, kā saka. Nu, bet ne, pludmalē jau nevarēja bumbot. Nu jā. Bet nu, nē, ja tā runā tā teiksim, padomju, tā visā padomju savienībā, tur pirms agrākos laikās tur runāja, ka katrā sētā ir volejbola laukums, bija nekāds, tur nevajag katrā parkā. Jā, tur bija traks, tur tieši gāja tā kā, nē, nu tas ir tīri gadiem raksturis, jā, kā saka, nokļu, un tad tā lieta aizgāja, nu, gāja no rokas. Un... Cik gados tu sajūti, nu, ka tu varēsi spēlēt volejbolu? Nu, tajā laikā jau tu tā neapzinies. Nē, nu labi. Tajā vecumā, tur, kad tu vari, nevarēsi. Kad tev pirmo reizi sanāca, kad, nu, tu jūti, kad tev kāds treneris pateica, viņš saka, ot, tu tur būs baigais vecis. Nē, nu tur kaut kādi 2 gadi pagāja, ka es tur Rīgā trenējos, ja tur bija foršs treneris, tāds mans krio vecīts, azartisks, viņš futeni mums spēlē pats, griez un skrēja, zin, tāds, nu, riktīgs, tāds kapātājs, cīnītājs, zin, nu, cepuri nost vienkārši, nu, volejbolā tur spēlē. Bet tā, ka man uzrunāja no Murjāņiem treneris, jā, tur tāds Gunārs Fredenfels bija, kas brauka apkārt, meklēja, kā saka, tur jaunas talantus, jā, nu, priekš Murjāņiem, dabiski, tur viņš centīgi tur nodarbojās. Nu, tad jau, kā saka, tad ievēroja, kā saka, tad Latvijas mērogā, un tad treneris atbūs no Murjāņiem, un tad aicināja uz tiem Murjāņiem, jā, un tad pierunāja, tad tā kā mamma runāja, ar manīm runāja. Tad... Nu, viss, un tā... Nu, un tad jau aizgāja, nu, Murjāņi tā bija Latvijas izlases, nu, bāzes vieta, teiksim. Es esmu pats gadu mācījies, es spēlēju gan volejbolu, gan tu... Gan, nu, jā, nu, tad jau tu zini. Nē, es tur vienu gadu nācies, tā kā es arī, zin kā, es piest uz piest, vieldlētiku un volejbolu iemācījos. Bet tas ir labi, tas ir vajadzīgi. Jā, tā kā interesanti. Nu, labi, okei, okay, iesim cauri tomēr tam radiotehniķim, kas tomēr ir bišķiņi aizmirsts, un. Un viņam bija tāds, nu, bija rūpnīca, ja? Bija tā kā Vevs, bija tāpat, Rīgas jā. Radio rūpnīca. Tieši tāpat, jā. Jā. Profils ir līdzīgs, jā. Profils, tas ziņo, un arī šitie aparāti līdzīgi. Jā. Kas tu biji, Vevs? Es biju ventilārais atslēdzējs, kas tu? Nu, es kaut kāds krāvējs kaut kur. Es vairs neatru. Man tur pat mainījās, es nezinu. Bet kaut kāda kategorija, cik tu maksāji, tu atceries? Es neatceros. Ne kategorija, es noteikti neatceros, cik maksāju. Bet darba grāmatiņā ir rakstīts, kas tur ir rakstīts. Tu neatceries, interesanti. Godīgi sakot, neatceros. Kaut kas... Jo es arī biju pastījos, man ļoti interesanti. Transporta, kaut kas ar transportu bija saistā, loģistika kaut kāda bija, man liekas. Tad tāpat kā viss gāja uz cehu kasi, saņemt algu. Jā. Te var bija tā kā mums divas algas, viena bija Daugavā, ja? Un otra bija rūpnīcē. Jā, tieši tāpat. Jā. Ar to varēja izdzīvot? Jā, nu tajos laikos jau tas nebija slikti, man liekas. Ok, tu 18 gados atnāci uz nu, tā kā pirmie treniņi pie lieliem. Kas bija radiotehniķis? Tā, ka tu atnāci, kas tur baigi? Nu, veči, kārtīgi veči tādi. Nu, tur varēja jūst, kā saka, tur tomēr. Nu, tā jau no malas skatās, liekas, nu, ko viņi tur tāpat sit apmēram, tikpat augsts lēts, tikpat stipri uzsit, jā, bet, kad tie ciekšā tur tajā... Treniņā? Treniņā, tad tur tā atmosfēra un tu jūti, ka tu nedrīkst tur tā, nu, gurķoties, zin kā saka, tev tur veči jau tur... Spiež, bet nevis tā nebija kā sliņķis, tur tās, tā kā man tur sevišķi tā neviens tur nepresēja, kā saka, bet tā ir tur kāds mēģināja. Kas bija treneris tur reizi?
Paršins uzreiz jau bija. Bet Paršins jau nav mūsu kadrs, viņš no Kazahijas. No Kazahijas, bet nu, viņš jau ir no 68. Gada. Te jau. Viņš ir kopā ar Grigaļinoviču bija. Jā. Bet principā mums ar Kazahiem baigais nu, volejbols tā kā veidojās kopā. Nu tā sanāca, tāpēc, ka Paršins jau reiz uzaicināja. Viņš jau Tropovu tur uzaicināja, nu, paņēma līdzi un pēc tam vēlāk, man liekas, Antipins arī. Un, kas tur vēl Tkačenko, jā, tāds Kreilis bija arī. Labs. Tad viņi, principā, jūs tā kā Latvijas Kazahijas izlases bija. Nu tā. Nu jā, jā, nu bišķi tā kā atšteidīti bija. Jā, jā. Tas radiotehnis nebija jau tīri tā kā latviešu basketbolā, jau gandrīz viss bija. Nu jā, nu jā, nu bet burtiski ne, tas sastāvs, jā, tā kā beigās tas sastāvs. Nu vienīgais ir Tipiņš bija, jā, tā sešinieki, pamats sešinieki, jā, to, ko mēs, kad vinējām visus tos lielos, tad bija viens tā kā. Nu treneris, plus treneris, jā, kā jūs armiju kartojāt? Tur tomēr CSK bija super klubs, jā. Kurš vāc viss labākos. Kā tu jā, no nagiem tik ārā? Nu, man tur bija, jā, man vispār ielika vienu brīdi šitien te tajā, kas tas ir, hospitāls, tur armijas hospitāls bija. Man tas pats bija. Jā, jā, un tad viss, man jau tur bija jau kāda ceļa operēta, jau bija vairākas reizes, tur, un tad tur muguri kaut kā tur šāds sāpi, nu, un tad beigās tur bet kā tu palauki? Komisija uzlēja to komisiju, man izdeva to tur, ka, nu, ka Krievis tu sautās, tu neizderīgs tajai. Strīvoji. Jā, Man tas pats bija. Jā, jā, man bija tā sarkanā šitā te uz rokām. Bet nebija interesi tā tev savākt uz CSKA? Nē, nu, tur it kā bija vienošanās, nu, kad izlases tur svečus, kā saka, nu, tā kā neaiztiek vai kaut kā savādāk. Lai nesamāk. Nu, jā, nu, tur man liekas, ka tur atsevišķi bija, kā saka, vienošanās. Tur. Kad negrāp no redzinākā prūma. Jā, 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 kad, teiksim, izlases skandijās. Nu, jā, tieši tā, jo. Labi, tu atnāci, kas tur bija? Jo tāpat jau tie Ciskā jau tur bija pietiekoši, kas tur monstri. No visurienas. Nu kā tādi, viņi Ukraiņi, tak tur parasti tur, nu, pusi no Ukraiņas, kas saka, un Baltkrievis un visurienas. Krievija pati taču arī no Pēterburgas. Tur, nu viņi savāca, kā saka, tāpēc, viņiem pietika. Tāpēc viņi bija čempioni tur visu laiku. Nu, protams. Jā, bet interesanti, teiksim, ka tu atnāci. Kas bija līderis? Paši Seļivanovs? Paši 80. Gada olimpiādu vinnēja tomēr. Jā, nu, jā, jā nu, Nu, kapteiņš viņš bija, jā, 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 jā. Nu, pastāst, varbūt, kā Nu, bija Rosovs tajā laikā, jā, nu, tas, nu, pa viņu tur ir atsevišķi stāsts. Nu, vēl interesanti pastāst kaut ko. Nē, nu, labi, es negribu, nu, kāds cilvēks ir aizgājis, zin kā. Nu, jā, bet, nu, kaut ko tādu, varbūt, priekš skatītājiem, tā laika. Nu, teiksim tā, nu, tas bija vecs, jā, nu, viņš var atļauties visādas dumības, jā, un ārpus laukuma, kā saka, un viņš, varbūt, tīri pēc cilvēciskām īpašībām, varbūt, kādreiz tur norēj, nu. Kaut ko rupi tur, kā saka, uzbraukt, bet laukumā tas bija vecs, jā, tas, kas turēja, kā saka, kas varēja nokārtot visas izšķirošās bumbas un paņemt sevīm, un tās, tas raksturs tās, bet, nu, treniņos viņš varēja uzbraukt virsū, kā saka. Kā tev, uzreiz dabūj? Man kaut kā viņš, man kaut kā, nē. Ok, dabūj pa pakaļ? Nu kā? A kēdu pa pakaļ. Ā, nē, nē. Es, ka nācu... Ā, tā slapjās. Jā, jā. Ā, nē, tik trāki nebija. Nē, es laikam kaut kā sev nostādīju uzreiz tā. Tā. Jums tur nebija ģedavšīnas nekāds? Nu, tāds riktīgs ģedavšīnas nebija, bet, nu, tāda presīta bija, kā saka. Tā, tur, no kā, tad ģertuvē bija bumbas jāvācošajā, jāies treniņā pēc tā? Tā, es kaut kā neatceros, ka tur kaut kā vajag būt bumbas jāvāc kaut kā. Nu, man liekas, ka tas tā. Nu, nebija tāda stinga kārtība, jā, kā saka, mums tagad jaunie tur vāc bumbas, vai tur tīkli liek, vai vēl kaut ko tur mazgā tur vēl. Tāpēc jau jūs bijāt tur, kā saka, trīniekā, ka jums nebija šitā ģedavšīt, nu, degradācija, tur arī ir šitā. Nu, jā, jā, tur ir sportiskais pie augstāk. Tik rūpi nebija, jā, teiksim, tad bija, nu, tāpat jau, nu, tam audināšana un viss, tad, kā saka, kā pirms tam tas viss bija, un kā tu jauniešos esi uzaudzis, jā, nu, tur. Ja mēs visi augām pēc vienas skēmas, bet, teiksim, tu uzreiz tā kā... Cieņu un respekts jau bija, kā saka, jā, tomēr. Jā, bet tu uzreiz tā sešiniekā tika, kurā gadā tu... Nu, gandrīz, jā, gandrīz tā kā, sanāca. Kā, tad bija kaut kāda tukša vieta vai kā? Nu, es tā kā, nu, es it kā Deveikos izkonkurēju, nu, viņš var būt, viņš 10 gadu vecāks, viņš Seļivanovs 1 gadu ir, jā. Nu, it kā Deveikos tur tā kā izspied no tā sastāvā, jā. Rubens vēl tur bija, nu, tur arī, bet, nu, arī viņš var būt. Un tā kā, nu, Deveikus ir jau tā kā, viņš, mēs mēlam liekas tikai vienu gadu bijām kopā, viņš pēc tam beidz arī, jā. Ā, tā kā, principā, jums tā nesanāca? Nē, nē, tāda baigi tur, nē, nu, bija Rubens, bija tur Kolčins, nu, Rubens apēc tam pabeidz, tā kā, un Kolčins nostājās te vidū, nu, tie vidie bloķētāji saucamajās. Tā kā tāda baigi nebija. Nu, es atnācu, es kaut kādu pusgadu dublieros kaut kur tur, nu, gan tur bija, un tad īstenībā jau tur uzreiz sās, es tā
Nu, nē, es sēdējis tā kā uz beņķi, vispār neatceros. Pat uzreiz kā gāja? Nu, kaut kā jā, tur baigi maz. Jo toreiz es atceros, jums tā bija baigais lobijs, jums bija ministra padomas, ministra padomas priekšā vietnieks bija Rubens. Nu jā, nu jā. Un dēls spēlē. Dēls spēlērēja tik. Un kā jūs to izjūtāt? Nē, nu tika risināti jautājumi, tas saistās, jā. Jo tajā laikā jau baigi, nu jā, jā, nu visi tie sadzīviskie jautājumi debis tik. Nu tur ir cepur nost paršinam, kā saka, jo viņš bija gan treneris un kā menedžers vispār tādu otru cilvēku. Nu, viņš ar rūpējās pa komandu centās, kā saka, bet viņš dalēja, jā. Jā, viņš uzturēja tos sakars ar visiem tiem, ar to augšu, ar visu, nu tur partijas un kāda tur elīte, kā saka. Viņš bija Ramans, viņš mācēja, viņš visu saka. Jā, jā, jā. Jūs bija Rubens, jā, divi ērpi, jā. Jā, jā, jā. Nu, hokejā bija jau tur, es domāju, paši tie pelšs un tie nu, jā, jā, balsi, jā, kas tur bija tādreiz. Jā, jā. Tie, tā kā katram bija kaut kāds jumts, jā? Jā, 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 tā, bet nu, bet tā. Viņš dabiski nekad tur neaizmirst, kā saka, vienmēr kaut kur bija tā aizim braucieni, kā saka. Vienmēr braucieni. Ņēma līdzi, tur, kā saka, viņus un... Dāvanas veda visādas, kā saka. Labi, PSRS čempionāts, nemitīgā otrā vieta, teiksim. Nu jā, daudz gadu bija pirms daudz, tam, bet, jā. Bet nu, tas jā. Tā kā likās, nu, čempionāts, nu, kur otrā? Nu, pirmā tā kā nevar aizsniegt un uz trešā nevar nokrist. Mm-hmm. Kas tas nu, bija? Nu, šo tur bija, tur automobīli bija, tur, kā saka, tā cīvā. Sverlovskis, jā, tur? Nē, Pēterburgs. Ah, Pēterburgs. Pēterburgs, jā, to, ar to tur bija, kā saka, tur bija izlases treners tā laikā, Platonovs. Platonovs, jā. A kā tā, ka CSK treneri neliek? Parasti jau liek labākā klubu treneri. Nē, nu tas bija, nē, bija jau Česnakovs pirms tam bija. Ilgus gadus Česnakovs, tas bija cisks treneris, jā, kā saka, Platonovs, es nezinu, kurā gadā viņš kļuva. Bija kaut kāds konflikts, tur ir kaut kāds iekšējais, nebija, ka viņš, vai tomēr tur tā? Nē, tur tik smalki, es tā nepatīkšu. Es tajā laikā jau nebija, tad es vēl, tas vēl pirms mājas, tas pirms 80 gadiem, tur 70 gadu vidū, tā ka viņi, no olimpiādi, redz, kā tur te, Monreālā, tur zaudēja, tur finālā. Jā, tas ir tā katastrofa. Jā, un tad pēc tās, tad tur. Tev bija kaut kāda nu, teiksim, saistība ar Ivanu Bugajenko, kuram ir divi olimpiskie zelti? Man liekas, ka mums te nē. Strombergs vēl varbūt vairāk mums nav. Nē, nav uļa vēl mums ir pareizi. Nu, saistība nav. Mēs viņu regulāri sazvanāmies, apsveicam, vēl... kas ir svētkos. Viņš... Bet vispār, kas bija tas viņa fenomens, ka viņš... Nu, viņš ir fantastisks talants. Nu, tur... Runā, ka viņš no vietas tur metra jā, 7. Jā, viņš varēja jebkurā sporta veidā būt tur supermēns, viņš tur lidoja vienkārši salīt. Bet viņš ir tā kā mūsu kadrs bija vai arī iebraucēt? Nē, viņš arī bija no kaut kurienes, jā. Tagad, viņš atbrauc, es to stāstu, tev tur jāprasa ir veciem, kāds tas stāsts. Skrēpānam došanas. Jā, viņš atbrauc no kaut kurienes, no Krievijas, no Irkutskas, man jā, nespat, nu, es negribu samelot, jā, godīgi sakot. Un tad viņš vienkārši akadēmijā iestājās akadēmijā, tur, kas viņa māļins toreiz, man liekas, bija, kas saka, viņa tur. Jo viņš varēja jebkurā sporta veidā būt. Jā, bet tas ir interesanti, ka Latvijā, nu, Latvijas tie volejbolistiem bija visi labākie panākumi. Tas bija tik viegli, tā izlasē bija tikt, kad tomēr, vai tomēr mūs tā meisterība? Daudz, tas ir daudz gadu garumā, ir tur viss paudzis, tur nav tā, ka kaut kādā vienā, teiksim, kaut kādā laika posmā, bet katrā. Bet tas ilgas gadus gāja tas volejbols vispār. Nu, tā sanāca, nezinu, jā, kaut kā mēs tur tikām, jā, bet nu, tur viegli nebija tik tajā. Es saku. Jo atlese un konkurence ir tomēr baigākā. Cik jums bija komandā tāda, nu, tāda 12, 12, 12, jā, 12, 12 jā. Cik viegli bija vai grūti tikt tai 12? Nu, grūti, jā, tik grūti. Nu, konkurence saka, nu, riktīgi konkurence. Nu, bija junior aiz muguras. Jā, nē, es izgāju visus tos, es izgāju jauniešu, juniorus, un jā, nu, PSS izlasēs, tā kā es arī PSS jauniešu izlasēs bija? Jā, es biju jauniešu izlasē, un man pēc tam vēl paņēma pie 2 gadus vecākiem, pie junioriem. Uz pirmo, teiksim, to Eiropas čempionātu, kad es aizbraucu uz junioru Eiropas čempionātu, es vēl biju jaunieši. Es biju 62. Gads, man paņēma pie 60. Gadiem uz Eiropas čempionātu junioru. Un sastāvā iemēt un uztaisīja pa video bloķētā, jau gan es pirms tam kā nemaz nebītu. Tagad tev jauni vietā. Un kā tev gāja? Jā, mēs vinējam to Eiropu. Jā, tā Portugāla Eiropa, tā 79. Gads. Tur es jau Krievi diezgan dominēja, nu pēc. Nu jā, tajā laikā jau dominēja stipri. A kas te bija lielākie? Ot, interesanti, 84. Gads, jā, no 80. Gadā tu,
Nu, tu esi, mēs esam tie upuri, kas tagad, pa ko runā tagad, kad Krievi un Baltkrievi nebrauc. Toreiz jau mēs arī bijām upuri. Nu, principā tas bija jūsu zelta gads un mūsu zelta gads. Jā, tas bija nu, vairāks nekā, nu, kā saka, nekā 88. jo tomēr amerikāņi bija pacēlušies, jo tomēr sakrājuši pieredzi. Un, nu, tur bija latvieši arī, jā? Te Ilse? Jā. Jā, jā, viens bija, Bēziņš, jā. Bēziņš, jā, jā. Nu, bija kaut kādas attiecības vai kaut kā ar viņu? Jā, jā, nu mēs tā bija loģiski, jā. Nē, nē, es domāju, tādā ziņā toreiz jau baigi, tas bija tāds nu, aizliegtais auguls, zin kā, bet jūs tur spēlējat viens pret otru, jā? Tā, jā, jā, nu viņi, Latvijas, viņš runāja? Viņ, jā, viņš runāja, jā, runāja ar akcentu, jā, bet runāja, runāja. Ar viņu gan tur maz sanāca, jā, tur, jo viņš jau vairs Seulā jau nebija vairāk, viņš jau. Jā, viņš mums kaut kādu mēs pasaules kaustā saskarējām. Nu tādiem, tos lielajos kaut kādos turnīros, tur Cik, Grand Prix tur bija. Viņš bija tāds universāls spēlētājs, jā? Jā, viņš bija universāls kopējās. Viņš Latvijai nodarētu izlasēt, Tu zini, nu kopējā spēlē, jā, viņš sevi uzņemšanu turēja. Tas bija lielākais plustīgs. Uzbrukumā, nu, nē. Viņš jau pēc tam uz beach volleyball arī aizgāja, jā? Vai nē, nē, neaizgāja? Nē, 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 nē. Tur Kirali spēlēja tas otrs, tas bija. Aldis tāds saka, nu viņš ar kopējā spēle bija līmenī. Tu pirmkārt jau sevi uzņēmis, tas bija galvenais, ka, ne, kāpēc viņi tur izlasīja. Kas turēja un vērtēja, viņš turēja. Tas jau baigi svarīgi, tomēr tā pirmā piespēle. Lai pēc tam tie sitēji var kā sakt. Jo amerikāni līdz tam jau volejbolā nebija nekas. Jā? Nu nebija, galīgi nekas nebija. Kā viņi pacēlās vispār uz ko? Nu viņi ieguldīja, nu uzlika mērķi, jā. Ieguldīja lielu piķi. Nu, uztaisīja bāzi San Francisco rīkstīgi tur. Savāca tur labākos visu. Nu, ir tik savākt un es tāties, jo tas volejbols tur bija pietiekoši sevišķi tur tajā rietumu krastā. Bīčis tiem visi, viņi tur tās sapakoja visu. Nu, galvis ielika viņus visu tur vienā vietā, viņi visu kopā, visu gadu tur šancēja. Nopietni šancēja, man kaut kur ir tāds programmas, pēc kāds viņus strādāja. Kā saka. Nu, tā, treniņa programmas. Pat atsūtīts, jā. Jā, jā, man tur tiem amerikāņi to izlasītējums, kas saka tā. Ja tu toreiz tajā laikā būtu iespēja, tu braukt studēt 4 gadus Amerikā? Here we go. William Hill, lielākais online kazino Latvijā. Labs jautājums, ne? Labs jautājums, jā, toreiz jau, nu. Nē, nu vispār, nu tu iedomājies, jā. Kas ir, nu, mēs tagad redzam, kad tās sporta programmas tur iekšā vienkārši. Nu, katrā ziņā tā, tagad zinot, teiksim, to, kādi tur, kas tur ir, kas tur ir un kādi tur apstākļi, un vispārreiz. Nu, droši vien. Izglītība klāt, jā. Kas izglītībā, viss tur, kad redz sloks un valoda un tā tālāk. Bet, nu, tur ir apstākļi, ja tu tur gribi, nu, tur. Tur vajag gribēt tikai tie. Ja te tur nu, saskaries kaut kādiem tur, nu, sadzīviskām, tur nav bāzes tādas, nav zāles, tur nav tas aprīkojums vēl kaut kas, tur, nu, tad tur ir vienkārši. Tā kā tur ja tu gribi, tad tu ceļš vajā zaļā gaisma. Ok, 84. Olimpiāda aizgāja, kā teikt, mūsu... Seceni. Seceni, jā, bet jūs tas ziedlaik bija 83. 84. Gads, kad bija tā Spartakiāda. Radohniķim, jā. Un toreiz jūs šokējāt un dabūjāt pirmo vietu, jā. Un, un vienkārši varbūt pa to laiku, kas bija tāds interesantāks, notika Maskavā. Bija Kuba, Japāna, nu tā top volejbola valsts. Jā, tajā laikā jā, Spartakiāda bija atklātā tā Spartakiāda, tur piedalījās parasti viss, kā saka, arī izlases tur no Eiropas, no Āzijas, no visuriens. Baigā konkurence bija. Kas tad bija pamatā jūs tur? Nu, paši jau bija vēl? Paši bija vēl? Jo. Visi bija. Mēs bijām labi, baigi sabalansēts tāds sastāvs bija, un visi gribēja, un varēja, un kaut kā tāds kodols bija, un nezinu, mērķis, visiem. Tā labi saskanēja, kā saka, spēlē ar mēs toreiz jau, teiksim, jau, vājās to, vietas nebija, jā. Vēl pēdām Raidiks bija pēdējais, ka spēlē 4-2 ar diviem cēlējiem, jā, kā saka, tagad jau visur pasaulē nekur nespēlēja, četri spēlē vienu cēlēju, tad mēs toreiz jau var pārgājuši to sistēmu, bet mēs vēl tur bijām tie pēdējie, kas vēl tur 4-2 spēlē, mums bija divi labi cēlēji, kas varēja arī sist un uzbrukt, kā saka, mums vienmēr bija priekšā līnijā bija trīs uzbrucēji, nu, plus vēl Biļļeviča savu smago kreiso roku tur, jā. Tā kā tur viss bija tā labi, nu, viens otru piesaidz un kurš darīt. Bija baigi labs kolektīvs, jā. Jā, nu, tur ir tas tāds sabalansēts ļoti, un treneris mācēja, kā saka, motivēt, kā saka, pareizi, un bet jums jau nebija tā komanda, tā tusētāja komanda nebija?
Nē, tāda baigi nebija, bet nu, savu brīdi jau atļāvās, kā saka. Tur, nu, tad, kad iedzina stūrī, tad bija vajadzēja kaut kā... kā saka... Nē, nu, kaut kādos brīžos jau, tomēr jau tā spriedz. Tā, bet pa jums nebija nekādas runas, es neatceru. Nē, nē, nu, mēs, tā, mēs nesasmērējām. Ne tā kā basketbolis, piemēram. Mēs normāli mācījām sliepties, zinkās, tās bija savas, kā saka, kā tagad savas, savas točkas, zinkās. Nu, pasāk, kas tika točkas? Nē, nu, ko es tagad atklāšu te visi. Sen ir norakts tās točkas, jā. Nē, nu, nē, jūs pa kluso zem, zem deķa? Nē, nē, kāpēc? Nē, nu, mums jau bija tūris tās pašas, tās tūrēs. Nu, tūrēs pats pa sevi, es tur, domāju. Tur jau viss kopā. A pa Rīgā kāju? Nu, Rīga bija kas, nu, Rīga bija, nu, bija sēnīta kaut kāds. Nu, sēnīta jau bija. Ščotka bija. Jā, ščecina, jā. Ščotka jau bija tajā laikā, kā saka. Bet kaut kā tiem volejbols, tiem man nesaskrējos. Mēs jau šo tā, nu kā, nu pagāju, nu pludiņā jau šo. Nu, pludiņā. Jā, es aizmirsu visu. Jā, jā, kaburu un pludiņš. Nu, vod kaburu, jā. Nu, jā tā jau, zin kā, tad jau... Nu, mēs varbūt jau, netik tik regulāri, kā saka, tur to varbūt tā nedarījām, bet bija jau arī un perlušņiks arī. Un, jā, nu, perlis tur, perli hokejas tiecieni. Nu, tur jau tur hokejas, jā. Hokejas tiecieni, neskapēc, jā, tā kā... Jā, nu, tā kā tie laiki bija, nu, labi, jums jau arī Eiropas kausa bija, jā? No Eiropas kausa bija, jā, jā. Nu, tad bija pirmais kausa, čempionu kausa un otrs kausa bija, jā? Jā, jā, jā. Nu, mēs gan tur tajā kausa neveiksmīgi nospēlējām. A, kas nu, pēc tam, jā, mēs no Itāļiem tur zaudējām. Mēs nezinu, tur iekrit, mēs uz viņiem tur tikām, bet kaut kā tas periods bija tāds, vai tur, nezinu, kaut kas ar treniņiem nebija kārtība. Nu, nebijām īstajā kondīcijā, mēs tur paikšu švaki nolaidām. Vai tik starptautiski nebijāt, varbūt tie braucieni un vēl kas, nu, tas ir bišķi savādē. Jā, es tik atceros, ka mēs paikšāki nospēlējām toreiz. Santal, man liekas, spēlējām Itāļiem. Tur Polis, man liekas, vēl spēlēja toreiz. Diogunāli Vujtovičs, vai kā nemaldies. Jā, bet nu... Nu, neveiksmīgs, kā tās, jā, tas bija tas Eiropas. Jo gribējās jau to Eiropas kausu ar tā kā dabūt. Kaut ko dabūt, jā. Tā, jā, nekur Wikipedia nav rakstīts, ka kausos, zinu, parasti tik kaut tāds kausos. Jā, es pat nobrīnies, jums tik stabili rezultāti, bet Eiropā bija... Mm. Labi, kausa bija pirms tam 70. Gados kaut kad tur, jā, tur, jā. Bet tas bija pirms tam. Jā, nu tad 87. Gada olimpiāda aizgāja, kā jūs, es atceros, ko mēs darījām, bija jau tās, kas tās, man ir tā zelta medaļa vēl, tas kubok družba, jā? Jā, družba, jūs jā. Arī piedalieties? Jā, es neaizbraucu to družbu. A, kāpēc? Es tur, nu, Trauma bija kaut kā? Trauma bija neliela, un es uz Kubu negribēju braukt. Ā, jums ir Kubā bija? Jā. Mums bija Maskavā. Nu, bija mēs Kubā. Mēs tur viesnīcā dzīvojam, mēs tur visi satesam pa 30. Kubā tur, kā man no junior laikiem tur ir. Nu, ne jau tāpēc es neaizbraucu dabistiski, bet nu, tur bija. Kaut kāda personal reason, jā? Nu, tur bija tā, ka pasaules čempionāts bija 81. Gada Amerikā, junior pasaules čempionāts, tas jau mani gadi, 61. 62. Un tur mēs tur Kubu atslēdzām no fināla. Viņi mums bija grupā, mums bija grupā Kuba, Ķīna un kaut kas vēl neatceros, jā. Un mēs kubieši tur piesistām, zin kā, nu, un tie dureki kaut kā tur... 2-3 Ķīnai zaudēja tur, nu, kaut kā. Un tad mums bija tā kā tā Ķīna jāpaņem, bet nu, tā spēle mums pēdējā nekā neizšķīra, un es biju turreiz kapteins, vēl tur tā izlasē, zinu, un Paršiņš bija. Un šis man neuzlika uz to spēli, un mēs zaudējām tam ķīniešiem, un Kuba netiek iekšā, un Kuba nu, četriniekā pusfinālā netiek. Kuba netiek draudi, kā. Draudi. Jā, bez tam gāja, tur gan, zin kā, garām iet, tur zin, krieviski, visi tie lamvāri, tur zin kā. Gan ir viskaušanās tur nonāca. Pat, jā, jā, nu, tā, nu, nikni bija. Jā, nu, bet viņi tā, mēs tā, nu, kas, ne, nu, tad ne, bet nu, tā aiz muguras tur bļāvieni visādi. Nu, negribās saukt tos vārdus, tagad, zinu, skaļi. Jo, un tad pēc tā, tur galvenais uz mani, tā kā, nu, kapteins nespēlē. Tu atceries to dienu, kad pateici, ka tu nebrauksi uz Los Angeles? Atceries, kur jūs bijāt? Mēs bijām, mēs taisni, man liekas, ka spēlējām Savina kausu Harkovā, ja nemaldos. Man liekas, ka taisni vēl kaut kā ar amerikāņiem vēl spēlējām. Un man liekas, ka pat pirms piektā seta kaut kā divi zin tur, un man liekas, ka kaut kā, man tāda atmiņa ir, ka kaut kā pirms piektā seta, zin, pēkšķi. Pasaka, kad nebrauksim. Jā, ka nebrauksim. Tad ietesāt amerikāņiem piektā seta? Bet nē, man liekas, ka nezaudējām. Zaudējāt, jā. Liekas, tad jau zaudējām. Deguna bija lejā. Mēs bijām... Vai pirms spēles, tas bija kaut kas. Mēs Tallinā bijām nometni, arī mums pateica, nu, tad tur aizgāja plostošana, zin. Jūs ar plostojāt pēc tam?
es tā neatceros. Nu, kā, nu, kā pārdzīvēm. Nu, tomēr, nu, droši vien gatavojies. Un, nē, nē, nu, debīs, tur tāds šoks jau bija. Bija jā. Tur es par to plosu neatmanīju, tur šoks bija tik liels, ka es plostot. Nē, nē, nu, es tik tā jokoju. Jā, nē, nu, jā, es saku tur. Tas kaut kā, kaut nedabisks kā. Notikums. Nu, bet dabisks, jā, nu, loģisks tas ir. Bet nu viņš jau briedīt, kā man liekas, toreiz jau kur tāds aizdomas jau bija. Jā, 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 Gorbačovs būtu ātrāk atnācis, es domāju, mēs noteikti būtu braukuši. Nu, jā, jā. Tur vienkārši visi tie vecie politbiroja sēdē un gribēja atriepties pa Maskavu, jums nesanāca nu, bet... Los Angeles. Mēs ar toču tur bijām baigā, mums bija tur viss arī tāda labākā stadija. Nu, labi, tas tā, bet 85. Mēs tikamies jā. Japānā Kobē. Ja? Tu, es citu izcīnīju arī, man viena no zelta medaļām ir universitātes čempions, kas arī toreiz bija prestiži. Nē, tas bija prestiži, toreiz piedalījās tur izlases, daudz ar pirmām izlasēm, jā. Bet nu, ļoti otrām. Ļoti daudz bija, studenti bija daudz, bet nevarēja piedalīties, ja tu nebija students. Tu zini, kā tur tomēr formāli, bet padomu sēnībā jau bija, ja, teiksim, mēs abi esam ar tevi. Visi jau bija, nu, pamatā jau bija studenti, tur nu, vairāk un mazāk, bet tāpat, jā. Mums gan, mums, mēs ar pirmo izlases neatbrauc, mums to izlases sadalīja divās daļās, zini, kā viena aizbrauc uz universitāti, otra aizbrauc. Uz armijas kaut kādiem mačiem, jā. Ot neatceros. Vai Eiropas čempionāti? Nebija tā? Nu, diez vai viņi saliek. Nu, bet ne, tajā laikā drūžba nebija, tas nebija drūžba. Nē, nē, nē. 85. Gads, kurš tas ienāk. Nē, nē, nebija. Nu, kaut kur atsakot aizbraucis, neatceros. Uz otru, man liekas, vai drūžba, vai tās Goodwill Games bija, vai kaut kas tur bija, es neatceros. Atceries tādas Goodwill Games. Bija, mēs tur nepiedalējās. Te bija 86. Gadā. Mm. Nu, un, teiksim, arī nesanāca izcīnīt zāli. Nu jā, bet toreiz bija interesanti, es, kad mēs sadalījāmies divās un es spēlēju pat ne savā pozīcijā. Es taču biju vidējs bloķēdājs tā laikā, bet es universitātes nospēlēju kā sēru uzņēmējs un no otrais teims. Tā, nu finālā tur. Te bija treners, kas bija? Kas mums toreiz atbrauca līdz? Bet tu ielika tādā pozīcijā, tu varēji tā mierīgi citās pozīcijās spēlēt? Nē, Platonos, man liekas, arī bija. Platonos atbrauca mums līdz, kas uz turienu aizbrauca, neatceros. Tā, nē, nu varēja, tajā laikā varēja, tajā laikā bija universāls spēlēt, es taču ar ņēmu sērvi, nu jā, nu protams, jā, jā. Nu varbūt ne visi tur, jā, bet nu sērvis ņēmu visu laiku, tāpat arī pirmais tēmas būdams, es negāju malā, nebija jau tas libero toreiz, jo malā negāju, tā aizmigra spēlēja, kas ir. Un uzbrukumā, nu tur, es saku, es jau tā, kad iesāku spēlēt, es varbūt nebija vidējais bloķējis, man video bloķēja, tu uztais, es saku, tā kā pirms tiem junior čempionātu, 72. Bet tā ir tā kā, tu jūties vislabāk tajā pozicijā? Kurā pozīcijā tu jūties labāk? Nu tā, zin kā treneris ieliek, ai, man tur negribas spēlēt. Nē, nu droši vien jau, ka tas tu, nu visu laiku es spēlēju kā vidējais, nu tas jau. Bet tagad veterānos es vairs negribu spēlēt kā vidējais, tu tur jāskrien, tas ir melnais darbs, zin kā. Tas tur ir jādomā. Es saku, tur funkcijas vajag. Tur ir funkcijas vajadzīgs, nu tas mums skriešana pa tukšo jālaikā baigi daudz, zin kā, nu tas ir melnais darbs, jā. Tas tur parasti jau nepatīk jauniem un tā. Bet nu tas man tā kā padevās, nu kopš tā laika, tā es arī paliku tur, bet tā jau man. Labi, līdz 88. Gadam bija, nu, gatavojoties uz olimpiskajām spēlēm, ja, uz Seulu. Atceries to laiku? Kā tev pašam tur bija motivācija liela? Nu jā, nē, viss jau notikās, bija čempionāti tāpat notikās un braucām uz turnīriem, braucām uz ārzemēm, visādām spēlēt, tā kā visu izlasē bija, kā saka, tur bija tie Savina kausa un Japānas, tur katru gadu bija braucieni. Ja, Japāni jau bija tā kā... Pie amerikāņiem braucām. Aseku deva, Aseks. Aseks, Aseks, beidzās, tas jau bija vispār mums. Es atceros, mēs arī aizbraucām mums deva. Jā, jā, Aseks, es vispār atceros, tā junior izlasa, tā 79. Gada, tā bija pirmo reizi, ka juniors ieģērba Asekā. Vai dien, tev var iedomāt, ja es tur čaļu, tur divas lielās somas pilnas ar formām, ar čībām un asiks visiem. Un tas nebija tāds asiks kā tagad. Un šeit mierīgi ir cilvēki, kas par divu satakt, vai pat cik maksāja toreiz? Uj, es nezinu. Es, jā, tas bija interesanti. Bet, treniņu tērp. Man... Jā, bet kvalitāte kāda bija. Tu nevar salīdzināt tās asīkas. Man vēl tagad kaut kāda krekla stāv no tā laika. Tas ir pavisam cits. Tagad asīka tur, Vietnama, Ķīna tur. Un jums kā katreiz aizbrauc, tā iegrozīja pilnu somu un varēja braukt. Asīks jau bija oficiāli sponsori to, es noslēdzu līgumu. Es nezinu, cik gadiem, 10 vai cik tur pēc tās izlases bija asīks. Un tad mums jau ekipēja, kā pavasarī sākās, tās izlases nometas tā uzreiz. Uz lužņikiem, uz noliktavu tur.
divas lielās somas piegāžu pilnas viss, tur reči brauc, brauc uz Novogorsku un tad tur kā tās krāmi ārā, zin, tur priecājās. Nē, zini, kas interesantākais, ka paši Japānā mums skatītājs zināt, ja, ka, piemēram, tur vienas kēdes maksāja 200 rubuļi, ja, vai, teiksim, treniņtērps tur vēl vairāk, ja, un tad bija tā, ja, ne, ja pietrūk nauda, atnāca kāds šitas te nopirk un tu varēji dzīvot mierīgi. Tā Jā. Bija, ja? Nu, īstenībā tās formas kādreiz tur bija daudz, un tad, nu, tur nevarēja ārzemēs jau viņi, mēs viņus tur... Pat ārzemēs? Ārzemēs, nu kā, bet mēs Latvijā, man tiek uzdīgs Latvijas. Šito, nu, te arī, jā, protams, jā, bet ārzemēs, tā bija valūta ārzemēs, bet $50 kaut kāds sēšana krekola. Dev, jā? Jā. Šitādi mēs nebijām, mums tur nepirka, es saku, mums nebija tik daudz. Švakēs. Jā, jā, mums švakas sponsori, ne, mums bija Adidas, mums bija Adidas tajā. Adidas tajā laikā jau arī gāja uz augšu, tā kā. Nē, nu galvenais jau bija ar to turu visu, ar visu CCCP un emblēmas, un visu taču bija zelta izšūta, tie ģērboņi bija, tā, nu, zin kā, Japāņi jau māk taisīt, zin kā, nu. Bet tad tiem Japāņiem jau toreiz, mēs uz Spāniju braucām, mums bija 80. Ka visu laiku, Spāņi arī, Spāņu basketbols izaug uz PSRS, tad, ka visu laiku viņi 3-4 gadā mums laicinās turni visu laiku spēlē. Tāpat Japāņi. Tāpat Japāņi. Mums bija mačs sacīksts Japāņiem, 6 spēles katru pavasari. Bet mums kā mēs sanāca... Apnika jau spēlēt, jā? Nē, labi, apnika, bet mums jau tas vainās tāds, ka pavasarī mūs savāca uz fizisko nometru suhumos parasti, jā. Tur, mums arī tas pats, jā. Uz 2-3 nedēļu, nu, tur iedod iekšā rīktīgi dzelze, visu tur, un uzreiz pēc tiem suhumiem tur kaut kāds 3 dienas bumbus, un uz Japānu, labprot, 6 spēles Japāņa dažādās pilsētās, un tam mēs viņam tur mocījāmies, zin kā, visi tur piedzītie, zin kā. Grūti jau spēlēt. Nu, jā, bet, nu, to tas līdzīgs spēles, zin kā, un tad... Tiem prieks. Nu, labi, naudu maksāja, jā, un labi. Nu, mums jau nemaksāja nekā. Nē, bet kaut ko jau maksāja. Labi, vairāk nekā... Ko jūs vedāt no Japānas? Vai, tas atsevišķi stāsts. Nu, tagad jau pagājuši vēl 30 tas, gadi. Īstenībā tas Japānas brauciens, tas jau bija viens no tiem... Ienesīgākais. Jā, nu, ienesīgākais. Ne viens no ienesīgākais, bet ienesīgākais. Un tad tā Japānas jau tur, tas bija viens no tiem arī, nu, var teikt, kā, nu, stimuliem. Apakas, jā, stimuliem uz izlase, tik tā izlasē, jo tas Japānas brauciens tas bija. A volejbols mēs bija gadi, bija kaut kāda daži, ka mēs 4 reizes Japānas braucām. Nu, tas ir tur kaut kādi pāris gadi, bet tā bija... Māja varēja uzcelt pa 4 braucieniem, ne? Jā, visi Grand Prix, visi taču bija Japānā, un tur tad veda to dzintaru tur, un... Ikrus vedāt? Ikrus. Šņābi, visi. Koņāpi. Šņābi su lēc, labāk konīt, kaut tos... Te jau var taču nevarēja viņus tā dabūt. To, ja, nē, nu ikri gājas. Nu ikri gājas, jā. Melni ikri, tad apties, cik viņi maksā. Bet tur tās tie robežu varianti, tur tie satraukumi pie muitas, tas ir vispār. Es vēl tagad, kā saka, nu tagad jau gan ne, bet tad ilgu laiku vēl pēc tam es šeit ir meķāki aiziet tur vēl. Es nu pēc tam, un tad es dzirdu to skaņu, to bom, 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 zin kā. Jau iesa. Šermuļi pa kauliem, apmēram, tu viņi jāiet cauri, zin tā. Zikam, man toreiz Spāņi teica, jūs tik to ekonomiku taisiet, kā, nu jūs ievedat un ievedat labāk preci, nu lai cilvēki labāk iedod. Es saku, mums kāda preci, mums uzreiz čoks par šitā. Nu kā tad, ne? Ko? Tas dzintar krēlis, tas zin, 20 krēlis, saprot, tur sapēga, tur ap kājām bija aptinis, viņa zin, tur ir Es zinu, ka mums bija džekas pakaļā bāze iekšā valodā. Lai Bet tur tāpat tas dziņ, dziņ. Tas jau bija tas tur lielais uzējies, kā viņu vienot. Kačenko, ne, kas jums bija tas tur? Jā, un tā visu to 80. Gads bija jābraukā un jācīnās par savu eksistenci, arī neaizmirstot par sportisko pusi, jā, un tā tu lēnām uz Seulu gatavojies, jā. Tā lēnām gatavojies. Jā, bet, un teiksim, nu, Seulu, jā, tur jau, tad jau Gorbačovs pie vāris, kad Gorbačovs atnāca, jūs jau tā kā sajūtāt tā kā jau tādu tā brīvību, jo mums, kas atnāca, tad jau mēs gandrīz vai tā kā sāk domāt, kā uz ārzemēm braukt spēlēt vai kaut kas tādu. Te var būt? Jā, jā, nē, bija tas moments, ka tur tie veci jau reiz tur sāk domāt par ārzemēm. A, tu pats? Un tur, nē, tur, vēl, tur jau bija tā, man liekas, ka tur viss tā kā nelaida, tur tā, tur bija jābūt nopelniem un kaut kādiem tā, tur vienkārši tas nebija tur.
Tā. Tu biji jau nopelnījis bagātais vēl? Nē, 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 nebija. To pēc tam tur paršiņas kaut kad tur uztaisīja to nopelnījumu. Tas ir pēc Seuls, ja? Jā, jā, pēc. Jā. Bet, nu, it kā jau nevajadzēja dot to nopelnījumu bagāt, devu tikai pa olimpiskajiem čempioniem. Jā. Nē, pasaules, un, ja tu divreiz Eiropi, pasaules nu, vēl? Es tur īsti neatbildu, it kā, bet beigās tur kaut kā mani tur iedeva, bet man nav nekāda papīra, kas tas tur man tur... Es kādu, es man liekas, ka uzdāvināju visu. Tas nē, es ne, nevaru pierādīt, jā, tur kur tas ir un kā jā, tas ir. Jā. Nē, bet ok, tu gatavojies uz 88. Gadu, bija, jūs bijāt galvenie favorīti? Nu, tajā laikā nē, bija divi. Tur apmēram 50-50 bija ar amerikāņiem. Tad jau mēs pasaules kausu pazaudējām pirms. Man tā, liekas, jā. Tas sastāvs bija tā kā vājāks bišķiņ vai kā? Nē, nē, vājāks nebija. Bet, tu biji vienīgais latviets, jā? Jā, jā, jā. Jā. Nu, Šaļivānos bija. Bija prom jau 88. Jā, jā, tad bija. Nu. Nē, it kā vājāks nebija tā, bet, nu, amerikāņi jau bija paaugušies stipri, jā. Nu, tā mums bija apmēram 50-50, jā. Tas, nu, fināls jau bija, mēs, jā? Jā, bija fināls, bet, nu, mums bija pirms taisni, pirms Seuls, bija pakauts pasaules kausmojies gadu iepriekš. Un tur mēs briesmīgi viņam nocinējāmies. Japānā bija tas, parasti tie pasaules kaus, viss bija Japānā. Un tā bija garākā spēle, ilgākā spēle, ko es mūžai spēlējis. Cik? 3-40 kaut kādi. 5-7, jā. 5-7, un tad jau pēc veciem šitiem tēm. Noteikumiem, kad jā, vairāk es, mazāk, ja? Man kaut kur vēl viens bijušais audzējums, kaut kur bija atradis šito statistiku, zinu, atsūtīto lapu. Es nevēlies, ka tā ir laikā statistika skaita, jā. Un tie, tie cipari vienkārši. Un cik reizes es izts, un cik reizes ir uzņemts, tad vienkārši nevar salīdzināt. Kādreiz tagad. Mums ir varēs tagad tikai, klausies, tagad tikai nesen man iedeva vispār statistika, ko es padomu savienības izlasēs darīs, jo visi jau slēp. Jā, jā. Tagad tu dabū vienkārši tie cipari neiedomājami. Ja? Salīdzinot tagad, ko tagad, tur vienkārši fantastika. Tā kā, jā, nu, tad, bet tad bija 50-50, tad bija divi izteikti favorīti. Mēs un amerikāņi pārējā tā bišķiņ, nu, vēl nebija atpār. Atceries to finālu labi atceries? Jā, diezgan, jā. Nebijām gulējuši labi. Es jau tev kādreiz stāstīju to basketbolisti. Basketbolisti PSRS, kas vinēja tādēļ vakarā, nu, man arī stāstīja, kā viņa koda tur. No, un jūs to izjūtāt, jā? Nu, bet viņa iepriekšā dienā fināls. Būtu mums vienā dienā fināls, viss būtu okay. Tev jūs būtu koduši kopā? Nu, jā, nu, bet loģiski. Nu. Viņiem bija diena iepriekš fināls. Jā, nu, man jau viņš stāstīja. Un dzīvo jau tajā dzīvot. Mūzika, jā, viss. Nu, mūzika, tā īsti. Bubka kaut kur apkārt vanzājās par nakti. Bubka, jā? Nu, jā, nu, tur kopā viss. Tas tur. Tas jau vinnēja tāreiz. Tas var vinnēja tāreiz. Jā, viņš varās līdz 4. Nu, kā tu jūs dzīvokļos dzīvoji tur viss, un, tur, un tad visos tur pat tie visi stāv. Tur visu vienā čupā jau bija, tie par nakti tur apkārt blandijā, zin, tur. Bet, nu, labi, tas jau nav attaisnojums. Nē, nu, ne attaisnojums, neļauj jums. Bet tas bija, bet tā arī bija, pirmo seti vinējām, un pēc tam čuk. Here we go. Kļūsti par leģendārā online kazino William Hill jauno klientu un saņem 300 bezriska griezienus. Nē, nu, amerikāņi, nu, kā komanda, viņi bija niknāki, viņi bija spēcīgāki, viņi bija tādi saliedētāki, un tā komandas spēle viņiem bija bišķi. Tā, ja ņem katru spēlti atsevišķi, tā ir individuāli salīdzina, tur nostāja tur pretī, tur Sorokaļi, Kirolī, tur viens, vai tur vēl kaut ko tur. Nebijām švakāki, individuāli nebija švakāki. Ja, bet tā komanda bet, bija labāk. Bet tā ķīmija, nu, ko tagad modernais tas teiciens, tā ķīmija nebija, kā saka, tajā jā, līmenī. Jā, to ķīmija jau grūti arī ir dabūt. Ir grūti dabūt, jā, protams. Saka, amerikāņi saka, viņi tur dzīvoja gadu kopā, visu laiku izlasa, zin kā, pusgadu tur visu laiku. Mums jau savāca tur tā, nu. Mēnesi, divas, tur trīs. Ja mūsu skatītāji, lai zināt, ka PSRS izlasīja, izcīnīja otro vietu, tas bija, tā bija katastrofa. Jums arī bija tā? Nu, jā. Man pēc pasaules čempionāta vispār tur gandrīz iznīcināja, ko otro vietu dabūja. Nē, un tā tieksme bija, jā, tāda nebija, kā es saku, dabiski. Nu, pastāst, nu, es sevišķi neizjūtu to, teiksim, es personīgi. Jā, bet, nu, kaut kur ienāca. Bet treneri noteikti tā, tu zini, ka paršanas tur, jā, viss tur, tas tur presē dabistiski, jo tur konkurenti un skauģi un vispārējais, kā es saku, tur, jā, tas tur, nu. Tā kā, bet tā, ne, es personīgi tā nevaru teikt, es tur beigu izjūtu to. Pēc tam. Vai pašam jau bija vairāk, tā saka, pats jau vairāk vārdzīva un tā vilšanās, kā saka, zin kā, tik līdz tam finālu dabūt, finālu liekas, tas jau ir, zin kā, nu,
Tas ir viss sāpīgāk. Tas ir viss sāpīgāk, zini kā, tur pāri, tur tā var tiec līdz turien. Galvenais, ka līdz tam gāju, mēs tur visi vienkārši līdzinājām. Tur Amerikāņi vēl kaut kur cīnās, es atceros ar kaut ko tur, zini, mēs tur visi līdzinājām. Tur pusi no Argentīnu, tur vienkārši nolīdzinājām. Nu tā, baigi pārliecinoši gājām. Varbūt pat tas bija varbūt slikti, zini kā, saka, pārāk pārliecinoši līdz tam finālam gājām. Tu zini, ka tur Seulā bija arī kuģis? Jā, jā. Jūs bijāt uz kuģi? Nē, tikai es zinu, ka tur ir tikuši, tur arī runā par tām laboratorijām. Tur dzīvoja daļa uz tā kuģi. Nē, nē, bet kā esot bijis tur tās medicīnas, tās viss, kur spridzes dirsā liek iekšā, nu, visiem sportveidā. Nu, tā jau runā, God, es nezinu. Godīgi sagot, mums nekas tāds. Nu, sporta spēlēm bija priekšrocība tas, ka tas neko nedēļ. Tas neko nedēļ. Jā, redz, individuāliem tas varbūt strādāja. Pilnīgi, man tā vienmēr... O, mēs tur dopingu, es vispār tādu dopingu nezinu. Jā, jā, es saku, man aprāst, nu, kad jūs tur teši dobis ir... Nē, nav vajadzīgs. Undevits. Jā, undevits kaut kāds. Tur kaut kāds B vitamīnus, tur ka fiziskais iet, jā, kaut kāds sarkanos, tos tur vienkārši lielai atjaunojās bišķi labāk. Man liekas, ka vispār, ja tu dzeri kaut kādas dopingu, mēs basketbolu mēs nevar paspēlēt. Nē, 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 nē. Tas pats var, ka tas pats. Tas jau pēc traumām, nu tā kā šitām, kam tad dod to dopingu? Dod tām vistām, lai viņas paliek uzbarāt. Mums jau viss pēc vesels un normāli trenējas, tas jau pēc traumām lielāko ties. Tā kā tur bija tā Seula jau bija tāds vispār baigais pār, nu tāds kopējais. Nu, kad tu brauc, tas jau bija nu, viss valsts beidzot kopā. Mm. Nu, tur... Jā, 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 pēc tā, jā, jā, protams. Nu tu atceries, kā tu atbrauc uz Rīgu, kā tev sagaidīja? Nekādīgi, jā. Nē, nē, sagaidīju. Es tagad būtu sudrama medaļnieks, tagad atbraukt. Nē, nē, sagaidīju. Man liekas, ka no Murjāņiem bija, zin, kā saka, tur treneris bija saorganizējis jaunos tur kaut kā. Nē, nē, bija kaut kāda gaidīšana. Bija. Es vairs neatceros, man varbūt es kaut ko jaucu, varbūt pēc kādām citām tas bija, pēc olimpiādes, varbūt pēc Eiropas, pēc pasaules, neatceros. Bet bija, nē, tik traki jau nebija, ka galīgi tur aizmirstā, jo nē. Jā, bet tev, tu jau biji tādās zied laikos, 26 gadi tev, nu, jā, jā, tas tu jau praktiski, nu, tikai, nu, tā karjera tāda tikai sākās, tas būtības. Nu, man jau ir zāk, ir viņa sākās, es varbūt, nu, tad teiksim, cik āk ir, nu, tur tā. Es saku, es izgāju visi tās juniori jaunieši, kā saku, tur tā. Bet, nu, 2-3 gados tas jau, manuprāt, tur ir jāspēlēt. Nu, labi, nevis 2-3 var spēlēt, 2-4 sāk izlasē spēlēt, tā kā, un, nē, bet, nu, tad, nu, es domāju... Nē, nu, tur ir dažādi, kā saka, loģistas, kā kuram tas iekarīs. Nu, 26 gadu, un tad sāk jau laist uz ārzemēm. Tev jau bija kaut kāds jau pašam funkcijas kaut kur braukt, tev bija piedāvājumi vai tev... Es tagad neatceros, kurā gadā bija tur tas pirmais piedāvājums, ja pēc olimpiādes uzreiz, nē, man liekas, ka kaut kur. Bišķi vēlāk, ka tu tālāk. Pēc gada kaut kur, jā. Tu radiotehnisi spēlē vēl? Jā, jā, mēs jau spēlējam, tur es jau tur sākās viss tās. Tā kā iet uz leju. Jā, jā, nu tur radiotehnisi rūpnīca, taču tur kaut ko, un tad tas Rigondi kaut kāda tur bija, zinu, es vairs arī neatceros radiotehnisi. Nu, kurā gadā, tas laikam 90. Gads jau kaut kur, ka sāka, nu, ka rūpnīca jau pazuda, un tad. Mainījās, tur tas saucās Rigondi servis kaut kāds. Jā, nu, pie Rūpnīcas. Izjūtāt jau, jā? Jā, jā, nu tad jau var tur tie veci aizbrauc prom, kas tur aizbrauc. Es neatceros, kurā tur paša aizbrauc projām. Daži vēl tur. A tev pašam kaut kādu, pašam gribējās braukt prom? Nu, viskā jā, jau tajā laikā, nu tā, iespēja, kā saka, nu. Es tā spilgti baigi neatceros, ka man nu, briesmīgi gribētos, jā, tagad, nu, es raujos. Nu, labi, bet nu, bet, nu, gada, nē, nu jā, jā. Cik maksāja toreiz tur top spēlētājiem ārzemēs? Ārzemēs? Jā. Nu, daudz jau nebija kaut kādi. Sotaks? Sotaks, pāri Sotakam, jā. Nu, jā, tas jau priekš mūsu laikiem likās ar miļu. Nē, jā, jā. Tas. Nu, pēc tagadiem tas nav daudz, bet kaut gan tagad arī, nu, jāsaka, tur tādi vidē. Nu, bet, teiksim, tie topa, jā, tur olimpiskie un tādi, kas tur pašā topā, jā, nu, tie jau daudz tagad arī paņi saņem. Tajā laikā, nu, jā, tas bija kaut kur no 100 līdz 200 tajā starpā. Okay. Nu, labi, bet tas ir tie tur, jā, nu, bet Itāļu līga tikai, vai vēl bija kāda līga? Nu, Itāļu, man tā bija, tad bija Itāļu, jā, tad bija Itāļu, jā. Top līga, tā bija 100%, kur ir lielākā nauda maksā, jā. Pārējās bija tāds. Lielāk ažiotāži bija, jā. Jo, bez šobu. Viss viņa viss tur ņēma, kas amerikāņus labākos un tā. Un man pirmais piedāvājums bija no Itālijas, jā. Abas divas tur. Un neaizbrauc? Ar Antonio bija pirmais, jā, kopā jābrauc uz Brešiju, man liekas, tur augstās līdz klubs bija.
Bet tad tur, saka, tad tur palā. Bet tad vēl bija tas sporta komiķet, jaucās iekšā lielāko daļu, tā kā uļai. Jā. Seļavāniem tas pašam ar tas pats. Tā kā tas nebija nekāda jēga liela braukt. Nu jā, tur bija tā, tur tie pirmie gadi bija tādi, jā. Bet pēc tam, kad es aizbūtu uz Grieķiju, nu man bija tas Itālijas pirmais, jā, bet tad tur, cik es saprotu, tad tur Platonovs kaut ko bija iejaucies un palaicis kādu pīli. Tur, nu, mums tur nebija pārāk glūdas attiecības ar viņu. Ar viņu, jā? Nu jā, nu tā tieksim. Nu, kad tur ir traumatis un vēl kaut ko, tad tie tur kaut ko beigās pārdomāja. Nepaņēma. Un tad tu uz Grieķiju aizbrauc. Okay, nu, tas ir cits stāsts. Jā, tas cits. Jā, tas jau cits stāsts, bet ņemot vērā visu to radiotehniku ieguldījumu, nu, Latvijas tai vispār volejbola vēsturē, ko tu tagad varētu pats pateikt attiecīgi, nu, viņš tā kā viņam nav turpinājuma. Kāpēc nav turpinājuma vispār Latvijas volejbola? Kā, nu, tā situācija, mēs redzam, kur ir nonākusi. Nu, tomēr tas raids, tas bija liels, kā saka, nu, liels uzņēmums, jā, ar lielām iespējām tajā laikā, jā, nu. Droši vien, ka tagad tas tā grūti būtu atrast, jā. Bet jāatrast, varētu volejbola pavilkt augšu? Vai tikai naudai problēma, vai tikai vēl kaut kur nebija problēma? Nē, nu ne tikai naudai, protams. Nu, vajadzīgi, jo tā piramīda apakšā ir kārtīgs pamats. Jā, bet jūs ir volejbola skolas, daudz volejbolisti ir uz papīra. Nu, it kā ir, jā. Ļoti daudz ir. Jā, ir. Masveidība liela. Kur viņi dar to? Masveidība liela, jā. Kur tie talanti ir? Kur viņi fiziski švāk? Basketbols visu atņemus. Nu, basketbols ir pats cik volejbols. Nu, basketbols tagad ir populārāks un tas tā ažiotāža un domāju, lielāk mēs esam palaiduši to momentu bišķi garām, manuprāt, ja, un līdz ar to arī no volejbola skolās pietrūkst, jauno talentu pietrūkst, teiksim, augumu pietrūkst, ja. Tā skaties katru gadu, kas beidz tās skolas, tā pat Daugavpils tur un Rīgas volejbola skola, tie paši Muļāņi, ja. Nu, nepietiek pat tiem trim klubiem, jā, nu, īsti nepietiek. Jā. Pat trīs klubiem nepietiek? Nu, jā, tā lai papildinātos tā visu laiku. Saka, nu. Un beach volejbols neēdnost volejbols? Kā tev liekas? Nu, man tā negribētos teikt, ka viņš ēd. Nu, tas... Viņš konkurē ārā? Konkurē nu, kaut kāds. Nu, sponsoru ziņā? Nu, nav jau tur nekādas lielās naudas. Tur jābūt topā, teiksim, lai tu nav liela nauda pelnīta, tad tur jābūt topā, jā. Teiksim, jā. Protams, kaut kāda daļa aiziet tur, jā, bet, teiksim, kopējo bildi, es domāju, ka tas tur, tas, nu, volejbolam tas, nu, nenāk paslikt, jā. Jā, bet, nu, jā, kaut kāda daļa, jā, varbūt. Kā tu vispār vērtē tādu beach volejbolu šobrīd, to popularitātes augstu? Tu pats arī būtu gatavs tagad, nu, ja tev būtu 26 gadi pāriet uz beach volejbolu? Nu, redzot, ka volejbols tur krītās, tu tā teorētiski, nu, pasapņoji. Nu, ja es jūstu, kad es varu, jā. Tu spēlē, tur ir svarīgi, droši vien, ka jā, būtu interesanti pamēģināt. Es jau arī pamēģināju, mēs jau ar Mija Valta pamēģinājām Amerikā pat spēlējām. Austrum piekrasti izbraucām 91. Gadā tur. Nu kā bija? Nekādu vainu, mēs tur viņus sitām nost vienkārši tur. Nu tur nebija tas līmenis, kas rietumos, jā. Tur tajā, kur visi tie profesionāli tā līgā. Bet tā bija laba tūra, tur tāda, nu, stabila spēlētāja un no sākuma, kā saka. Kā vasarā? Jā, smiltīt, jā. Jūriņā iekšā jūriņa, pēc tā. Jūriņa, meitenes, Kā tam mums bija kāda turnīrs, un pēc kāda turnīra bija bikini kontests. Nu, vienmēr, jā. Pēc katra turnīra uzreiz. Un, meitenes, var tu bikini spēlēt? Un spēlētāji, tu sēž žūrijā un vērties šitā vai tā, kur ir labāk. Lecīt, kā tu vajadzēji, tak parbūt. Jā, un trīs mēneši mēs tā nobraukājām pa to Ameriku. Kaut ko nopelnī arī? Nē, tur minimāli. Tās prēmijas nav minimāli. Viņi mūs uzņēma un tur visu apmaksāja mašīnu un tāpat. Tā principā tāds tā kā ekskursija. Jā, nu tur bišķi naudiņu vienēt, bet nu tur tie ir, saka, tādi minimāli. A tagad jau pelni labi, ja tu esi topā? Nu, topā jā. Nu, tas, es saku, rietumu piekrasti. Austrumos tur tomēr ir tāds, nu, ir tās tūris un tur tāds viss arī bišķi, bet nu, viņš nav tik profesionāls kā tur. San Francisco, tur San Diego, kur ir tā koncentrējās tas volejbols pats bišķi. Nu, vienu jautājumu es tomēr gribēju tev uzdot attiecībā, redzi, tu visu laiku tur basketbols un savu dēlu tu atdod uz basketbolu, ja? Tev volejbola sabiedrība pārmet, nu, ko teici, laiku, tu esi nodevējis, kas tu esi? Nē, nu, rubļi, bet nu, visu laiku tavu zobu jau pavēlk visu laikā, saka, kāpēc. Nu, tu tāds... nenožēlē? Nē, kāpēc? Nē. Nu, laiks nu, ir pagājis. Es vispār nožēlot kaut ko, tas ir tāds
vai bezjēdzīgs. Nē, zin kā cits saka, ko tur, piemēram, mēs ar Ernestu Gulbu tēvu runājam, šo ko labāk būtu uz basketbolu atstājis, nevis tenisā, top desmitnieku tenisā. Nu, pieņemsim, ir jau cilvēki gadiem pasaka, nu, varbūt viņš nesasniedz to, ko gribēja. Nu, nē, nu, tas atkal ir cits jautājums, ja tur nesasniedz to, ko gribēja, kā tur sanāca, bet tur atkal visādi apstākļi, un kas tur ietekmē, un vispār. Bet tā, nē. Nu, es vienkārši ļauju viņam tā kā, nu, pašam izvēlēties, nu, tā kā, kas jā, viņam labāk patika. Viņš jau gāja vienu brīdi, viņš gāja gan volejbolu, gan basketbolu viens tāds brīdis. Tā viņam bija iespēja izvēlēties. Jā. Viņš iesāka basketbolu, un pēc tam pēkšņi, viņš jau trenējās basketbolu, es tur saku. Mareks bijis, viņi tur labi strādājis, skatījos, man patīk, kā saka, visu to organizāciju. Kristupan tur arī tas basketbola klubs bija. Un jā, es saku, labi. Pēc tam viņu skolā, 25. vidienē, kur viņš gāja mācīties, viņi atrada viens volejbola treneris tāds bija, kas gāja pa skolām. Meklē rītīgs tāds pareizais. Jā, tāds. Jā, Mihailenko tāds, Ukraiņa saknes laikam. Un tas viņi atrod. Šeit aiziet klasē, tā, reku, divi garie puikas, ap divi basketbolā, jā, zinu, ap divi Richmondu kopā, tur, tā, šitie divi malā pāriet, tur, aha, nu, labi, tā, paņem bumbu, pasit pie sienas, nekā volejbola pie sienas pasit, nu, viņš iedod Richmonds, jau tur bišķi tā kā kaut ko arī, viņš tur pasit, tā, skaidrs, tev ir skaidrs, tā, otrs, nu, tur, tā, viss rītā divos, tur, tikos treniņš, tur un tur, apmēram, jā, tagad, un tagad viņš pieiet klasē, saka, tā, kā tev sauc? Vārds uzvārds. Jā, šis saka, Lildi, šis, ko? Uzreiz zvans mani, bet tu ko, kādi basketbola, tur tāds čalis. Viņš ir fanātiķi, vai tāds vajag? Jā, vod, jā, viņš tādā ziņā, viņš ir Kolčina arī pirmais treneris. Jā, tad cilvēki zina. Tas bija fanātiķis, jā, nu viņam tur, kā saka, cits, jā, bet viņš tāds pusdolis bija, bet. Nu jā, tie pusdoli jau valda par pasauli. Nu jā, bet tādā ziņā, un tad viņš gāja tur divreiz nedēļā, kad nebija basistē, viņš gāja tur vajag, un tī ir labi, jo tā saka, iet un visu tā, un tad es saku, bet nu, bija jāizvēlās. Jā, liels laiks ir pagājis, nu, kad tu pats esi sportojis, tu pats, kā tu domā, tu pilnīgi esi sev realizējis kā sportists, vai tomēr kaut kādas lietas tu tomēr tagad no šodienas skatoties varēji uzlabot? Nu, protams, varēja labāk, zin kā. Nē, labāk tieši kādas, varbūt, tieši kādā jomā, varbūt, ne, varbūt uz basketbolu būtu aizgājis, būtu zvaigzni, varbūt, nu, es tā tikai, nu. Zin kā, cilvēki, kad mūsu vecumā jau sāk domāt, tā, ko mēs pareizi vai ko reiz nepareizi izdarījām, nu tā, es par to padomāju. Nē, nu, es jau tev teicu, man nepatīk nožēlot kaut ko, jā. Nē, es nezinu, par nožēlošanu, jā. Nu, zin kā, var jau pafilozofēt, nav jau nē, tā pasapņot varu padomāt, jā, nu. Es domāju, ka basketbola es apmierināts. Es domāju, ka basketbola var būt labs. Nu, to es gribēju arī dzirdēt šito. Nu, kādā pozīcijā? Grūti pateikt, bazīs tomēr. Pa centri? Nē. Kāds tur centri? Iemest var? 10 sodiņas. Mierīgi. O, klausoties. Nu, labi, ne tagad uzreiz. Nē, nu tad jau tu bet, nu, mēģināju sēst. Nē, man tā bija, man ir tā kā vecmi graugi, man bija pie pirts sienas. Tā kā stīpa bija piesīsta no mucas, iedomājies. Bet tu tā kā lec, tu tā kā zobiem varēsi stīpa sasniegt, ne? Nu, tik briesmīgi es nelec. Nu, es lec labi, bet nu ne tā, ne kaut kāds baigais fantastiskais. Tur, kā saka, nebija dabas tāds baigais bērns, jā. Bet nu bija uztrenēts, kā saka, jo Muraiņos tur labūs, kas tā laikā mums tur kārtīgi ielika pamatu, ielika uz tiem, uz tiem es arī īstenībā izbraucu visu, kā saka. Tur. Redz, tagad pa pamatiem neviens nedomā, viss specializējās, jā. Parāgri bišķi. Jā, tā ir atsevišķa tēma arī, bet kā jaunieši nepareizi vai nepareizi gatavojās, un te jau vismaz var paklausīties, ko mēs sakam, kā mēs, nu, jo mēs, karjera mūs tomēr bija gara, jā, un sportojam, tā kā. Teiksim, nu, tieši to, turpinot par tavu sportisko karjeru, jā, nu, nosacīti, nu, redz, mēs jau tikam tajā laikā, nu, kad kaut kas bruka un kaut kas sākās, jā, tajā vidū, jā, ja tu, piemēram, būtu tev 22 gadi un viss sabruk, tad pēc tam cita karjera būtu. Nu, protams. Protams. Nu, tā kā sanāca, nu tā bija, jā, mēs tādā laikā, jā, tā jau tur vienu brīdi runājam, nē, nu, bišķi par agri, mēs tā kā piedzimām un vēl kaut ko. Nu jā, nu, mēs, tas jau pats, nu, ko 30 gados jau tur. Nu, tad viss negribās jau vairāk. Kaut gan es saku, es uz Itāliju aizbraucu 38 gados, vienu sezonu nospēlēju, tā vairs. 38, nekādu vainu nebija. Bet redz, bet tāpēc, kā tu var spēlēt 38, ka kad citi nevar nospēlēt līdz 30 gadiem. Nu, jā, liek, tagad jau 3, es jau veterans, kāds veterans, 3, kāds tas taču. Nu, ko, Raimond, liels paldies, kad atnāci. Es paldies, domāju, ka uzveicināji. Šajās vēstures labs puses mums ļoti populārs ir, tāpēc, kad
gadi iet, un mēs visi aizmirstam, kas noticis, ja nerunāt jau par 10 gadu, tagad mēs runājam par 40 gadu vēsturi, ja, kurā jau... kurā vispār, godīgi sakot, neskat... trīs cilvēki nemaz nezinās, kas tur ir bijis, ka vispār kādā sistēmā esam dzīvojuši. Ja? Tā kā, nu, tu esi tā kā viens no, kā saka, volejbola šiem cilvēkiem, kurš nes to vārdu, ja? Bet nu, ļoti žēl, ka tas pats volejbols šobrīd nav tajā līmenī, kurā tu esi pieredzis būt. Ja? Tā, nu, tas jā, ir... to visu laiku jācīnās, kā saka, bet nu, tur... Tāda ir dzīve, tāda ir apstrāka. Tu jau volejbolu neesi pamets, tu visu laiku esi viņā. Tu trenē, tu darbojies, tu izlasē. Labi, tas ir cits stāsts, šoreiz tu to negribu runāt, bet tas, ka tu tomēr esi tas cilvēks, kas to volejbolu popularizē, vai kā? Nu, jā. Tu jūti vai nē? Vai nē, nē, es to jūtu, bet es jūtu vienu ar otru lietu tādu, ka nu, man kā trenerim nav tāda ambīcija, kā spēlētājiem. Nu, man tas pats. To es atzīstu. Jā, bet zinkas, jā, es, es, godi, es godīgi savu darbu daru, ja es cenšos palīdzēt tajā, nu, tur, kur bet es esmu. Nedeg, daru, ja? Bet es man... Nu, tāda mērķa. Nē, pats deg, bet man nav mērķis tur tagad uz Eiropu, kaut kādā lielā klubā, kaut kādā tur izsisties, kaut kur baigi. Tur nē, tas... Tie puikas, kas man ies, viņiem cenšos strādāt un iedot viņam maksimāli, ko es varu no savas pieredzes, no savām zināšanām, jā, nehaltūrējot, jā, un ar to no viņiem prasu. Jā, bet tā, ka man būtu tagad, es tagad, tagad skatos tur uz kaut kādu Itālijam gaidu piedāvājumus vai meklēju kaut ko. Bet lielie tā spēlētāji nav. Ret, kad ir vispār būt, grib būt pa lieliem treneriem. Mēs redzam tos lielos treneris, viņi ir bijuši tādu otrā, trešā plāna aktieri. Nu, kā spēlētāji, un tad viņi kļūst par lieliem treneriem, tāpēc, ka viņam ir tās ambīcijas. Nu jā, jā, mums tieši tā. Mums abiem, man ir tas treneris. Es to apzinos, bet nu, tā tas ir, nu, es neslēpu, jā, bet teiksim, es, tas nevajag, ka es kaut kur tagad haltūrēju, kā saka. Nē, viens jau tu nesaki jautājums, jau tā. Nu, kas būtu pēdējais jautājums Latvijai jādara, nu, kā varētu tā situācija izveidoties, lai tas volejbols, nu, kaut cik, teiksim, pavirzītos uz augšu? Kā tu redzi no es savas? Domāju, ka Latvijai vispār jāpavirzās uz augšu visās sfērās. Nu, tad ir volejbols pavilksies uz augšu. Ja. Tas tāpat tā ir tāpat tāds sports vispār kā tāds. Ja, kā saka. Ja mēs tiksim uz augšu un iesim uz augšu visur, tad ir volejbols pavilksies. Ja. Nē, runājot par ko, tad mēs dzīvojam tādā laikā, kad nekad, nu, tik labi Latvija nekad nav dzīvojis. Nu, es domāju par iedzīvotājiem. Ja. Mēs 20, 30, 40 gadi, ja? Nerunāsim par padomu laikiem. Ja? Tā kā, redz, nu ko, novēlēšu tev, kā saka, novēlēšu tev veiksmi, un es domāju, ka kaut kādā nākotnē iespējams, kad mēs kaut kur arī būsim kopā, ja? Bet tā jau ir intriga, ka lai paliek priekš jums. Paldies, ka skatieties, liekat laikus, piesakojiet mūsu kanālam, ja patīk, un rakstat savus komentārus. Ar jautājumiem, lai es zinātu, ko mēs darām pareizi vai nepareizi. Uz redzēšanos. Uz redzēšanos, paldies. Sadarbībā ar William Hill.